Ja vecām ierīcēm piešķir jaunu gudrību, tās kļūst ne tikai aktuālas, bet, nu, jāteic, droši vien neizbēgami nepieciešams mūsu ikdienā. Un varbūt šis ir viens no iemesliem, kā mēs no fonogrāfa, kam jau ir krietni vairāk par gadsimtu, esam nokļuvuši līdz tai viedierīcē, kas mums katram kabatā. Koncertprogramma Viedais fonogrāfs balstās uz līdzīgiem pilāriem, sakrustot vēsturiskus pagātnes impulsus ar mūsdienīgu skanējumu un pasaules mūzikas atbalstīm. Koncertprogrammas mūziķi Ārnis Veisbārds un Kārlis Alviķis ir šorīt pie mums viesos. Jā, labrīt! Labrīt! Es pareizi to kalambūru pateicu vai varbūt galīgi garām. Nu, ko veido Viedais fonogrāfs? Tu zini, es vēl joprojām esmu šī kalambūra atrisināšanas ceļos vai neceļos, bet tas bija 19. Gadā, kad es netīšām nokļuvu slimnīcā un es sāku virpināt to telefonu. Bija daudz laika un es sāku virpināt to telefonu un es sāku pie sevis, un viņš, tas process man sāk krist uz nerviem vienkārši, un es sāku domāt, kurš marketinga speciālists izdomājis ir šo ierīci nosaukt par viedo. Viņa ir pilnīgi destruktīva, un es caur šo es aizdomājos tik tālu, kad, jā, es gribu uzjautāt jums, vai telefons, vai televizors, vai poda vāks un tante Anna un onkuls Pēters, viņi ir vienādi viedi. Nu, droši vien, ka kādreiz jau izšķīra tas, šis un viņš un viņa dzīves, nedzīves domāt varošs un lietojums. Tur jau tā lieta. Vietas var būt tikai dzīves gudrs. Un kurš marketinga speciālists izdomāja nosaukt nedzīvu saprogrammētu ierīci par viedu? Ko mēs atstāsim marketinga guru izšķiršanai, bet šorīt mēs tiekamies nelai šo nozīmīgo disputu atrisināt, vai ne? Jā, nu, jā, šodien mēs tiekamies dēļ tā, kad mēs ar Kārlīti esam radījuši jaunu koncertprogrammu, Viedais telefons, tā ir, es atvainos, Viedais fonogrāfs. Nu, redz, jau aizgāja. Viedais fonogrāfs ar mazlietiņu tādu ironisku pieskaņu, akcentējot to, ka vietas var būt tikai cilvēks. Un, jā, un šis viedums iet cauri gadsimtiem, un viedums, man liekas, ka mūsu tautā ir cauri tautas dziesmu, un mēs esam radījuši tādu ugunskura roka, ja, tur tādu koncertu programmu ar tautas dziesmām, latviešu tautas dziesmām, kur ir sadalīta četrās daļās. Pirmā daļa ir tāda vairāk tāda filozofiska par atvadām atkal tikšanos, otrā daļa ir par došanos precībās un līgavas meklēšana, trešā sēdēšana pie kāzu mielasta galda, un ceturtā daļa ir tad no Jāņiem līdz Pēteriem. Kā tur parastās kāzes svinēja trīs dienas, trīs naktis? Un pēc gads, jau kā bija tu riti visi salikšanīgi tā kopā. Jā, jā. Kārli, kura no daļām mīļākā? Vai, nu, visas daļas. Viņas iet visas vienā kopumā, vienā veselumā, jo tiešām tā koncertprogramma ir uztaisīt tā, ka viņi jāklausās no sākuma līdz beigām. Ugunskura roks, tad iepriekš nebija dzirdējuši šādu raksturojumu. Protams, mēs jau vispār esam tādi oriģināli puikas. Jā. Jā. Es domāju, puikas tam ir saistība ar Ormans vai ar kaut kādām citām formācijām, vai jūs esat pilnīgi separāti atsevišķi duets, ko nejaukt lūdzu ne ar vienu citu formāciju, kur Ārnis Veisbārds muzicē? Es Ormans vairāk kā grupa tāda neeksistē. Diemžēl mēs neatradām kopēju valodu ar tiem muziķiem, ar kuriem mēs sākām. Bet katrā ziņā iedīgļi ir arī saistīti ar šo grupu, bet šī ir pilnīgi jauna programma ar jaunām dziesmām un ar jaunu dzīves redzējumu un skatījumu. Vienkārši viedu, interneta cash dati vēl saglabā saiknes starp viedo fonogrāfu un starp Ormanu, tāpēc es vēl. Jā, jā. Skaidrs. Nu, ko, sestdien Brīvdabas kīno Ballīte vieta Valžos, kur tad Ugunskura roks arī skanēs? Jā, tā būs, ir jau bijuši 6 koncerti, tagad ir vēl palikuši 3 vasaras periodā, nākamais ir 22. Jūlijā Vietvalžos, 29. ir Sēlpilī, Zvenieklīcī un 11. augustā es visus laipni aicinu uz Mazmežotnes muižu, jo man šķiet šī ir tāda ļoti prestīža vieta, kur spēlēt koncertus un jā, man tur ir paredzēts ar visu palikšanu līdz otrās dienas rītā. Tā šķiet, ka pilnīgi ierakstās Viedais fonogrāfs tajā vidē, tā skanti ir labi. Tieši tā. Šim rītam arī kāda vieda kompozīcija, ja?
Jā, nu, mēs nospēlēsim vienu dziesmu no tās otrās daļas, no precība daļas. Ja, tad, kad nu, ir īstais laiks doties precībās, man liekas. Lūdzu. Paldies! Paldies! Paldies viedā fonogrāfa mūziķiem Arnis Veisbārdis, Kārlis Alvīķis un jau šo sestdienu arī tātad Vietvalžos viņu uzstāšanās vairāk koncertu.